Labrīt visiem! Mani sauc Stepena, mācos 11. klasē un šogad izstrādāju darbu par UNESCO pasaules kultūras mantojumu Latvijā. Tātad šodien es jūs iepazīstināšu ar saviem mērķiem un uzdevumiem, ar to, kas ir pasaules kultūras mantojums un kas ir organizācija UNESCO, un iepazīstināšu jūs ar savu darba rezultātiem. Mans mērķis, izstrādājot zinātnisku pētniecisko darbu, bija noskaidrot 9. klases skolēnu zināšanas par UNESCO un par pasaules kultūras mantojumu. Mans uzdevums ir informēt attiecīgos skolēnus par šo tēmu, un šodien mans uzdevums ir informēt jūs visus. Tātad UNESCO, jeb pilnajā nosaukumā Apvienoto Nāciju izglītības, zinātnes un kultūras organizācija. Tā dibināta 1945. gada 16. novembrī, un tajā šobrīd darbojas 195 dalībvalstis. UNESCO darbība sadalīta 5 sektoros, un tie ir izglītība, dabas zinātnes, sociālās un humanitārās zinātnes, komunikācijas un informācija, kultūra. 1991. gada 14. oktobris ir brīdis, kad Parīzē tiek pieņemts lēmums par Latvijas uzņemšanu UNESCO dalību valstu skaitā. UNESCO Latvijas Nacionālā komisija dibināta gadu vēlāk, 1992. gadā. Vēl viens nozīmīgs gads ir 1972. gads, kurā tika pieņemta konvencija par pasaules kultūras un dabas mantojuma aizsardzību. Tajā šobrīd ir iekļautas 962 vietas 157 valstīs. Tās ataino cilvēka radošā gara meistardarbus, kā arī unikālas pasaules dabas vietas, kam piemīt īpaša estētika, bioloģiskā daudzveidība vai savdabīga miedarbe ar pasaules kultūru attīstību. Sarakstā iekļautas 745 kultūras mantojuma vietas. Šeit redzamā ir Brigena, Bergenā, Norvēģijā. Tā viduslaiku otrajā pusē bija dzīvīgs starptautiskās tirdzniecības centrs. Šī vieta iekļauta sarakstā jau 1979. gadā. 188 dabas mantojuma objekti ir iekļauti sarakstā. Šis ir lielais barjerrifs, pasaulē lielākā koraļu rifu sistēma. Tā garums ir 2600 km, un to var saskatīt pat no kosmosa. Relatīvie izmēri ir pusē ASV teritorijas. Un sarakstā ir iekļautas arī 29 jaukta tipa mantojuma vietas, kā šeit redzamais Rio Abiseo Nacionālais parks Peru, kas izveidots 1983. gadā, lai pasargātu lietus meža faunu un floru, un šeit ir atklātas 36 iepriekš nezināmas arheoloģisko izrakumu vietas, kas ļāvušas iepazīt civilizācijas vēsturi un kultūru. Latvijas nacionālais saraksts ir saraksts ar vietām, ko izveidojusi Latvijas Nacionālā komisija, lai iekļautu šīs vietas UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Pirmā no šīm vietām ir Daugavas loki. Daugavas upes senlejā ar tām raksturīgajiem lokiem veidojusies apmēram pirms 15 līdz 13 tūkstošiem gadu. Daugavas upe šajā posmā veido 9 lielus lokus un daudzus citus upes ielejas tektoniskos elementus, kas ir unikāli un mūsdienās ļoti reti sastopami ģeomorfoloģiskie veidojumi cilvēka darbības neizmainīto lielo Eiropas līdzenumu upju kontekstā. Nākamais Latvijas Nacionālajā sarakstā iekļautais objekts ir Grobiņas arheoloģiskais ansamblis. Grobiņa ir senākā un plašākā līdz šim zināmā skandināvu apmešanās vieta Baltijas jūras austrumu un dienvidu austrumu piekrastē vikingu laikā, kas nosaka šo pieminekļu unikalitāti. Grobiņas arheoloģiskā ansambļa pieminekļi veido savstarpēji saistītu elementu kopumu, kas iekļaujas vikingu pieminekļu tīklā, atspoguļojot tā veidošanos agrāko stadiju un ļauj ticami rekonstruēt seno Grobiņas iedzīvotāju nodarbošanos un dzīvesveidu. Attēlā redzamas Grobiņas pilsdrupas. Un kā trešais Latvijas nacionālā saraksta objekts ir Kuldīgas vecpilsēta Ventas senlejā. Kuldīgas pilsētvidē ir vienlaikus arhitektūras ansambļa un izcilas ainavas simbiozes paraugs.
Kuldīga ir senākā Kurzemes un sena Hanzas pilsēta, un vecpilsēta celta kā Kuldīgas pils priekšpilsēta, un ir vienīgais šāda veida ansamblis, kas Baltijas valstīs saglabājies kopš 17. un 18. gadsimta. Un tālāk seko tie divi objekti, kas no Latvijas ir iekļauti oficiālajā UNESCO mantojuma sarakstā. Tas ir Strūves ģeodēziskā loka punkti. Strūves ģeodēziskais loks ir unikāla ģeodēzisko uzmērījumu sistēma zemes izmēru un formu noteikšanai. Strūves loks stiepjas no Norvēģijas ledus okeāna piekrastes līdz Donavas grīvai pie Melnās jūras, un uz zemes virsmas atzīmēts ar ģeodēziskajiem punktiem, kurus čērso 10 valstu teritorijas. Pasaules kultūras mantojuma sarakstā iekļauti 34 ģeodēziskā loka punkti. Latvijas teritorijā kopumā atrodas 16 ģeodēziskie punkti, diemžēl tikai 2 ir iekļauti UNESCO pasaules mantojuma sarakstā, un tie atrodas Jēkabpilī un Sestukalnā. Un otrs oficiālais UNESCO pasaules kultūras mantojuma sarakstā iekļautais objekts ir Rīgas vēsturiskais centrs. Tas ir iekļauts pasaules kultūras mantojuma sarakstā jau 1997. gadā, novērtējot tā samērā neskarto viduslaiku un vēlāko pilsētbūvniecisko struktūru, jūgenstila arhitektūras piesātinājumu kvalitāti, kā arī 19. gadsimta koku arhitektūru. Rīgas vēsturiskais centrs ir Vecrīga, Tuvais centrs, Klusais centrs, Alberta ielas rajoni, arī Ziedoņdārs un mūsu skolas teritorija ir iekļauta Rīgas vēsturiskā centra teritorijā, un teritorijas kopējā platība ir 438 hektāri. Šeit redzama UNESCO pasaules mantojuma zīme. Tā atrodas Doma laukumā, iebūvēta Gruģī, un izstrādājot savu darbu, es iepazinos ar fotoakciju, kas tika rīkota pagājušā gada decembrī, un UNESCO Latvijas Nacionālā komisija to rīkoja par godu Rīgas vēsturiskā centra 15. gadadienai kopš tā iekļaušanas UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Lai piedalītos akcijā, iedzīvotājiem vajadzēja nofotografēties pie UNESCO pasaules mantojuma zīmes un savu fotografiju augšupielādēt sociālajā tīklā Facebook. Fotoakcijas mērķis bija pievērst sabiedrības uzmanību UNESCO pasaules mantojuma vērtībām Latvijā un veicināt to atpazīstamību un sabiedrības izpratni par pasaules mantojumu. Diemžēl atsaucība akcijā nebija liela. Tāpēc es nolēmu uzzināt, cik daudz par UNESCO un par pasaules kultūras mantojumu zina 9. klašu skolēni. Es aptaujāju 39 respondentus no mūsu skolas 9. klasēm un uzzināju, ka tikai 5% zilā krāsa zina, kas ir organizācija UNESCO un ar ko tā nodarbojas. 77% to nezināja. Labāks rādītājs ir tam, ka 51% tiešām zina, kas ir pasaules kultūras mantojuma saraksts, taču vaicājot, cik objektu ir Latvijā, nav nevienas pareizas atbildes. Ir tikai apmēram 16 neveiksmīgi minējumi. Tas, kas mani iepriecināja, bija tas, ka 79% tiešām vēlas uzzināt, kas ir UNESCO, kas ir pasaules kultūras mantojuma saraksts. Tāpēc es izstrādāju savu zinātnisku pētniecisko darbu un šodien ar to iepazīstināju arī jūs. Izstrādājot savu darbu, es nonācu pie secinājumiem. Kā UNESCO dibināta 1945. gadā, Latvija iestājusies 1991. gadā. UNESCO darbojas 5 dažādos sektoros. Pasaules kultūras mantojuma saraksts sastādīts pamatojoties uz pieņemto konvenciju. Latvijā atrodas 5 objekti, iekļaujot Latvijas nacionālo sarakstu. Tikai 5% no aptaujātajiem zina, kas ir UNESCO, 51% zina, kas ir pasaules kultūras mantojuma saraksts, un 79% vēlas uzzināt kaut ko vairāk. Mana darba tēma ir aktuāla, jo Latvija kā patstāvīga valsts darbojas dažādās sabiedriskās organizācijās, iekļaujas pasaules kultūras apritē, aizvien pieaug turistu plūsma mūsu valstī un ir svarīgi zināt un saglabāt un popularizēt unikālas kultūra vēsturiskos un dabas pieminekļus. Paldies!